такой большой. Мам, такой большой у них два. Oi, nezinu, ja sazvanīšos ar Kaķu. Tuvāk. Jāskatās, kur šēris lošņā. Trusis uz šēri un šēris uz trusi. Skatās, abi divi lošņājās. Nu, džogs priekšā un trusīši un smuki. Un šis kaut ko ēst, lai kādu prāsē lielās gudrinieks. Turniņu bāž un šeres lošņā šo skatās uz tādu brīnumu. Jā, lieli smuki apaļa trusīši. Jā, smuki. Nav šitā. Mēs visi fotografējā šitas te fotopāļu. Sliks jau.